Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, pirmajā Mūzes grāmatā 11. Nodaļā, no 1. Līdz 9. Pantam. Visā zemē bija viena valoda un viena runa, un kad cilvēki gāja projām no austrumiem, viņi atrada Šināras zemē ieleju un apmetās tur. Un viņi teica viens otram, iesim, veidosim ķieģeļus un apdedzināsim tos ugunī. Un ķieģeļi tiem bija par akmeņiem un zemes piķis par javu. Un viņi teica, iesim, celsim pilsētu un torni, tā virsotne, lai ir debesīs. Darīsim sev vārdu, lai netiekam izklīdināti pa visu zemes virsu. Un kungs nolaidās apskatīt pilsētu un torni, ko cēla cilvēka dēli. Un kungs teica, redzi, tie ir viena tauta un tiem visiem viena valoda, un tas ir tikai viņu darbu sākums. Tagad tiem nebūs nepiepildāms nekas, ko tie nodomājuši darīt. Iesim, nolaidīsimies un sajauksim tiem valodu, lai viņa nesaprot viens otru teikto. Un kungs izklīdināja viņus no turienes pa visu zemes virsu, un viņi pārstāja celt pilsētu. Tādēļ tās vārdu nosauca Bābele, jo tur kungs sajauca visas zemes valodu, un no turienes kungs izklīdināja viņus pa visu zemes virsu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kā jau zināms, rītdien vasaras svētki. Svētki, kuros svinam Kristus sekotāju kopības izveidošanos. Noteiktas, konkrētas kopības izveidošanos. Apustuļu darbu grāmatā daudz zina, tas ir aprakstīts kā atsevišķs notikums, kad vienu viet sanākušos mācekļus piepildīja svētais gars. Tas bija brīdis, kad cilvēki pat no malas piepeši ļoti skaidri varēja ieraudzīt Jēzus mācekļu savstarpējo vienotību. Jo kopā pavadītais laiks ar Jēzu bija kaut kā ļoti fundamentāli izmainījis viņu dzīves. Viņi bija piedzīvojuši dziedināšanu, atbrīvošanu, atpestīšanu. Salīdzinājumā ar iepriekšējo dzīves pieredzi viņos bija ienācis radikāli atšķirīgs saturs. Varētu pamatot sacīt cits gars, svētais gars. Tā mācekļi raksturoja Dieva mīlestības un piedošanas dzīvinošo un iedvesmojošo pieredzi. Tieši šī pieredze mudināja dalīties ar piedzīvoto, tieši šī pieredze mudināja aicināt savā kopībā ikvienu, kurš vien bija gatavs atsaukties iespējamām pārmaiņām arī savā dzīvē. Ar ko šī jaunā pieredze, svētais gars, bija atšķirīga no iepriekšējās dzīves. To mēģina ilustrēt viens no vasaras svētku dienas lasījumiem, ko mēs pirms mirkļa dzirdējām, daudziem labi zināmais stāsts par Bābeles torņa celtniecību. Jo arī šajā stāstā ir runa par cilvēku kopību, arī šajā stāstā ir runa par garu, kas šos cilvēkus vieno, kas šo kopību caurstrāvo, lai arī šis gars nekādi netiek nosaukts un konkretizēts, tā klātbūtne ir pamanāma. Tas ir gars, kura izpausmi un darbošanos, kā mēs to dzirdējām, Dievs beigās nepieļauj, jo labi zina tā postošo
ārdošo dabu. Lai gan pirmajā brīdī tā nemaz neliekas, jo līdzīgi kā svētais gars, arī šis gars piedāvā vienotību. Arī šis gars enerģizē cilvēkus darboties. Par vienotību nepārprotami liecina Bābeles kopienas raksturojums. Mēs lasām, visā zemē bija viena valoda un viena runa. Viena valoda un viena runa ir ik vienas impērijas sapnis. Tie, kas atceras padomi laikus, ir liecinieki tam, cik savā ziņā veiksmīgi un kādos mērogos bija īstenots tas konkrētais projekts. Tu varēji aizbraukt teju uz ikvienu, jebkuru vietu padomju savienībā, sākot no Baltijas jūras līdz pat Japāņu jūrai vai no Ziemeļu ledus okeāna krastiem līdz pat Vidusāzijai. Visur lielākā daļa saprata vienu valodu – krievu. Un visur lielākai daļai bija saprotama viena runa – komunisma ideoloģija. Un vienotības, saliedētības izjūta parasti iedvesmo. Vienotība motivē darboties, īstenot kaut ko lielu, īpaši, ja tam vēl ir kādi ideoloģiski pamatojumi apakšā. Nu, Bābeles gadījumā tā bija torņa celtniecība, kura virsotnē bija jātiec debesīs. Taču ne tikai. Šajā stāstā mēs parasti palaižam garām vienu svarīgu niansi. Šķietami nenozīmīgu detaļu, kas patiesībā var palīdzēt šīs konkrētās cilvēku kopienas izprašanai, un izvērtēšanai. Iesim, celsim pilsētu un torni, tā virsotne, lai ir debesīs. Un kungs izklīdināja viņus no turienes pa visu zemes virsu, un viņi pārstāja celt pilsētu. Tātad runa nebija tikai par torni, Primāri runa bija par pilsētu, kurā atrastos tornis. Kādēļ ir būtiski to pamanīt? Nu, tādēļ, ka Bībeles pirmajās nodaļās, kurās arhetipiskā veidā ir aprakstīta pasaules kārtība un ar cilvēka dzīvi saistītā realitāte, Bībeles pirmajās nodaļās pilsēta ir simbols, cilvēka grēcīgumam. Tālejošas sekas cilvēka nepaklausībai un atkrišanai no Dieva. Atcerēsimies, ka pirmais Bībelē aprakstītais cilvēks, kurš izveido pilsētu, ir Kains, sava brāļa Ābela slepkava. Pēc tam, kad viņš ir nogalinājis savu brāli, Pēc tam, kad viņš ir aizbēdzis prom no Dieva, viņš uzceļ pilsētu. Ļoti iespējams, ka šādi Bībelē netiešā veidā tiek piefiksēta seno ebreju sākotnējā nepatika, bažas un aizdomīgums pret dzīvi pilsētās. Kāpēc? Tāpēc, ka senie ebreji sākotnēji bija nomadi, kuri nemitīgi mainīja savu atrašanās vietu, kopā ar saviem lopiem, pārceļoties, migrējot no vienām plašām ganībām uz nākamajām. Pastāvīgas apmetnes, nodarbošanās ar lauksaimniecību, dzīve ciemos un pilsētās, tas viss likās svešs, un identitāti apdraudošu. Un atcerēsimies, ka arī stāstā par abiem brāļiem tieši Ābels bija avju gans, bet Kains apstrādāja zemi. Nu lūk,
Bet jautājums paliek, kādēļ pilsēta bija kļuvusi par simbolu atkrišanai no Dieva? Kas tajā tāds, lai to varētu izmantot kā šādu simbolu? Iemesli varētu būt vairāki. Nomadi dzīvo zem klājas debesis. Uz neilgu laiku uzsliedami savas teltis, bet patiesībā pakļauti visām iespējamām dabas stihijām. Viņu izdzīvošana ir atkarīga no daudziem cilvēkam nekontrolējumiem apstākļiem. Lietus, sausums, zāļainu ganību pieejamība, plēsīgi zvēri, slimības, laupītāji, kalnu aizas, akmeņu nogruvumi, tuksnešu oāzes un tā tālāk un tā joprojām. Tieši ikdienas situāciju neprognozējamība un nekontrolējamība ir ticību un paļāvību veicinošs faktors. Tev ir jāiemācās būt gatavam uz pilnīgi jebko, piedzīvot pilnīgi jebko, iegūt jebko, bet arī zaudēt un atvadīties no jebkā. Tu iemācies priecāties, bēdāties un pieņemt dzīvi tādu, kāda tā ir, jo lielāko daļu no tā viss tu nekontrolē. Tieši tādos apstākļos dzīma un veidojās seno ebreju ticība un paļāvība Dievam. Pilsēta ir kaut kas pilnīgi pretējs. Tā ir mākslīgi veidota vide, kurā cilvēks cenšas nodrošināties pret visu un visiem. Tā kā vienkopus dzīvo un savā starpā mijiedarbojas nosacīti daudz cilvēku, palielinās ikdienas pieredžu, pārdzīvojumu, ātrums, intensitāte, blīvums, pieaug agresija, nervozitāte, konkurence, palielinās nepieciešamība prognozēt un kontrolēt situācijas. Jo tu nevar zināt, kurā brīdī starp kādiem kaut kas uzdzirksteļos. Ierobežotā pilsētas vide ir labvēlīga, lai veidotu kārtību, izgudrotu dažādus likumus, kas savukārt paaugstina noteiktību un skaidrību un attiecīgi dzīves paredzamību, nosacītu drošības izjūtu, pašpaļāvību. Un, protams, daudz izteiktāk tieši šādā vidē ir nepieciešami apzināti pasākumi lūk cilvēku vienotības un saskaņas veicināšanai parādās vajadzība pēc noteiktas ideoloģijas. Un kad Bābeles ļaudis saka, darīsim sev vārdu, lai netiekam izklīdināti pa visu zemes virsu, visticamāk runa nav par to, ka uzceļot torni mēs kļūsim slaveni, bet gan uzceļot torni, mēs izveidosim un nostiprināsim noteiktu ideju, noteiktu ideoloģiju, ap ko pulcēties, kas mūs vienos arī turpmāk, kas padarīs mūs aizvien saliedētākus. Tad lūk, tā kā pilsēta ir cilvēka agresijas, vardarbības un neticības simbols, tad visticamāk arī iecerētajam tornim, kura virsotnē bija jāsniedz debesīs, bija jādarbojas līdzīgā režīmā. Kādi droši vien jau zina un atcerās, ka vēsturiskais konteksts norāda uz Babilonijas impērijā izplatītajiem zikurātiem, tādām pakāpienu veida piramīdām, kas sākotnēji kalpoja kā patvērums no neprognozējumiem plūdiem. Un uz šiem zikurātiem mēdza novietot dažādas sadzīviskas ēkas. Bet ar laiku tie kļuva par izteikti sakrālām celtnēm, ar virsotnē novietotiem tempļiem un altāriem, kur drīkstēja uzturēties tikai priesteri, un uz kuriem, līdzīgi kā Dienvidamerikā, piemēram, mēdza upurēt cilvēkus.
Tādā nozīmē torņa virsotnei bija jāsniedz debesīs. Upurējot dieviem tīkam upuri, ir iespējams manipulēt un ietekmēt uz zemes notiekošo. Un kur nu vēl jaudīgāku instrumentu, kā līdz cilvēku apsūdzēšanu, vainošanu un tiesāšanu vienotības un saliedētības nolūkos. Es domāju, mēs paši zinām, cik ātri mēs spējam pavilkties uz šādām ziņām. Cik ātri mēs sajūtamies vienoti, kad kāds mums netīkams cilvēks vai sabiedrības grupa tiek apsūdzēta, vainota un šķietami pamatoti, mēs spējam ļoti ātri savā starpā sajust šo vienotību. Ar šādas ideoloģijas un šāda grēkāža mehānisma palīdzība ir turējušās visdažādākās impērijas, sākot no Bībelē minētās Asīrijas un Babilonijas un beidzot ar mums labi zināmo savulaik Padomju Savienību. Bet rezultāts ir tūkstošiem nogalināto, simtiem tūkstošiem iebaidīto un miljoniem domāt nespējīgu un paklausīgu cilvēku. Taču tā labā ziņa ir tā, ka lai cik efektīvs būtu šāds mehānisms, tas agri vai vēlu salūst. Vienotība, kas tiek īstenota ar ideoloģijas un vardarbības palīdzību, ilgstoši nevar pastāvēt. Cilvēki pagurst baidīties, cilvēki pagurst nedomāt, cilvēki pagurst bez ierunām pakļauties augstāk stāvošo pavēlēm. Un kungs izklīdināja viņus no turienes pa visu zemes virsu, un viņi pārstāja celt pilsētu. Bet, kā zinām, ne uz ilgu laiku šādas ideoloģijas, šādas impērijas rodas atkal un atkal šur un tur. Lasot Bībelē aprakstītos notikumus, tā vien šķiet, ka cilvēkam ir lemtas tikai divas iespējas. Vai nu būt iekarotājam vai iekarotajam. Vai nu būt varmākam vai upurim. Šķiet citas dzīves, cita ietvara, citas alternatīvas kopienas nemaz nav. Taču mums par laimi rīt ir vasaras svētki. Un tieši vasaras svētku notikums vēstī par šo trešo iespēju. To apraksta arī apustulis Pāvils vēstulē romiešiem, kas līdztekus stāstam par Bābeles torni, ir vēl viens no vasaras svētku lasījumiem. Pāvils raksta, jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba tēvs. Un gars pats kopā ar mūsu garu liecina, ka esam Dieva bērni. Bet ja bērni, tad arī mantinieki, Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki. Ja vien līdz ar viņu ciešam, līdz ar viņu mēs nāksim arī godībā. Šeit mēs redzam attiecības, kas ir balstītas uz pārliecību par Dieva mīlestību, par cieņu pret visiem cilvēkiem. Kas nozīmē, ka arī mums vienam pret otru ir tā jāizturas, tā jātiec ar mīlestību un cieņu. Protams, to vieglāk ir pateikt nekā izdarīt. Jo dažādi personīgi un kolektīvi ievainojumi un aizvainojumi liek sev manīt, izraisa mūsos destruktīvas emocijas un provocē uz atklātāku vai slēptāku agresiju. Taču atkal, kas tad ir alternatīva? Nemitīga cīņa vienam ar otru, kurš būs varmāka, bet kurš upuris?
vienā brīdī iestājas pagurums, vienā brīdī iestājas apskaidrība, cik šāda dzīve ir iznīcinoša un postoša un bezjēdzīga. Vēl jo vairāk, ja mums ir pieejama arī radikāli citādāka pieredze, līdzjūtības, piedošanas un izlīguma pieredze, kuru mēs redzam Kristus stāstā. Nevelti Pāvils, runājot par bērnu un mantinieku statusu, neaizmirst atgādināt par Kristus ciešanām. Jo tieši viņa ciešanās un viņa krusta nāvē arī atklājās viņa bezgalīgā mīlestība un pacietība. Un tieši tā ir augšāmcelšanās pamatpieredze. Proti, Dievs ar mani ir bez gala pacietīgs un mīlošs. Viņa dzīvību sniedzošā un iedrošinošā klātbūtne sniedzas tālāk par visām manām fiziskām un garīgām robežām. Daudz, daudz tālāk par visiem maniem ierobežojumiem. Un Pāvilam taisnība, lai līdz ar Kristu nāktu godībā, lai piedzīvotu savas dzīves atjaunošanu, līdz ar Kristu ir jācieš. Un nevis vienkārši jācieš, bet jācieš kopā ar Kristu, kurš visos savos pārbaudījumos, kā mēs zinām, atcerējās un atgādināja vienu. Dievs ir labs, Dievs ir mīlestība. Citiem vārdiem sakot, atklājot Dieva labvēlīgo klātbūtni savās ciešanās, mēs neizbēgami piedzīvosim savas dzīves dziedināšanu. To nozīmē ciest kopā ar Kristu. Lūk, ko, manuprāt, nozīmē šis radikāli atšķirīgais saturs, ko nozīmē Svētais Gars. Ja agrāk cilvēkam likās, ka Dieva labvēlība atklājas tikai caur dzīves veiksmēm, panākumiem, tajā skaitā caur iegūtu varu, spēku, spēju pakļaut citus, tad jaunā pieredze saka, Dievs ir labvēlīgs vienmēr. Lai kas ar cilvēku notiktu, lai kas no viņa iznāktu, lai ko viņš sastrādātu, nekas neatceļ un nemaina Dieva mīlestību pret cilvēku. Protams, cilvēks var tam neticēt, viņš var to ignorēt, viņš var dzīvot tā, it kā tā visa nemaz nebūtu, taču jebkurā brīdī Dieva labvēlība un mīlestība viņam ir pieejama. Un reiz piedzīvotai šādai pieredzei ir visas iespējas kļūt par jaunu dzīvi. Tajā skaitā par jaunu kopību, vienalga kur, baznīcā, darbā, ģimenē, valstī, pasaulē, jebkur var dzimt un veidoties šāda jauna kopība, jo Dieva gars spēj piepildīt ikvienu cilvēku, lai kur viņš atrastos. Āmen.